aktīvas un sportiskas nolases. Kopā mums noteikti sanāk, un arī šī gadā mums noteikti sanāks labi pasākumi. Šovakar šeit notiek Smiltenes novadgada balvu sportā 2023. Šī ir principā uztaisīta kā godināšanas pasākums ar domzīmi, ka tā ir arī viņiem ballī. Lai viņi varbūt vienu reizi gadā nedomā par treniņu procesiem, sacensību slogu, bet lai izbauda kopā būšanu ar sportistiem, savu publiku, novadā iedzīvotājiem un visiem sportā iesaistītajiem personam. Smiltenes novadgada balvu sportā saņem Līna Kūze Sigmā. Tas lielākais gandarījums tas noteikti ir olimpiskais normatīvs, jo tas ir uzreiz garantēts starts olimpiskajās spēlēs šogad. Un jā, mans vīrs vienmēr man saka, esi pateicīga par to, kas tev ir, un tiecies uz to, kas tev nav. Bet esmu ļoti lepna būt šeit, un es zinu, ka es ieguldos 100% un ļoti ceru uz labu rezultātu arī olimpiskajās spēlēs. Jā, man tiešām šķiet, ka daudz pasākumi ir mūsu novadā, un labi, un populāri, un lieli, un interesanti pasākumi. Bet mēs esam vecāki, bet jā, arī nopietnāk to sakam, nu, bet tā arī ir, neko citu nepateikšu. Nu, laikam jau, tā kā man draugi saka, mēs paši nejūtam to vecumu, tas gan, to es gribētu atzīties. Pašiem šķiet, ka mēs esam jauni, nu, pat tikko iesākuši daudz idejas katru gadu. Bet draugi no malas saka 50, tas ir nopietni. Paldies par uzticību, sadarbību visiem līdzcilvēkiem, ar ko man nācies strādāt. Vispār paldies! Apbalvojums, protams, tas ir laikam mans mūža darbs. Ko es esmu darījis no sirds, mīlu darbu un tā tālāk. Smiltenes novads jau izsenis nevarētu sūdzēties ar sportistiem, sporta panākumiem un sporta pasākumu trūkumu. Es gribētu teikt, tā latiņa ir noturēta un pacelta vēl nedaudz augstākā iepriekšējos gados. Tā kā visā visumā, manuprāt, Smiltenes novadā ar sportu mēs lepojamies un domāju, ka arī leposimies vēl vairākus gadus priekšu.